Re, viss ēters ir te! Un vēl par citām šodienas vēstīm – palīdzības krava ar siltajām drēbēm, segām un pārtiku. Šodien devās ceļā uz Ukrainas atbrīvotajām teritorijām. Mūsu bruņotie spēki, pārskatot savas rezerves, daļu nolēmuši ziedot. Nozīmīgu atbalstu snieguši arī uzņēmēji, palīdzot sagādāt pārtiku. Un turpina Madara Līcīte. Tuvojoties augstākam laikam, arvien vairāk vajadzība ir ne tikai Ukrainas armijas karavīriem, bet arī civiliedzīvotājiem. Īpaši smaga situācija esot tikko atgūtajās teritorijās, tādēļ bruņoto spēku sarūpēto ziedojumu paredzēts nogādāt Donbasa reģionā. Šis jau ir tāds tikai maza daļiņa. Vakardien viens džipiņš aizgāja, pagājušo nedēļā arī pārtika un dažādas nepieciešamas preces, kas ir šobrīd vajadzīgs viņiem, jo tieši mēs arī šeit ziemas apģērbus liekam iekšā. Un šobrīd šajā mēnesī un nākošā mēneša sākumā ļoti daudz domāsim par to, kā viņiem palīdzēt ar ziemas apģērbiem un arī pārtiku, kas ir ļoti atbrīvotās vietās ir vajadzīgs. Nozīmīgi atbalstu Ukrainas ļaudīm sniedz arī mūsu uzņēmēji. Atbalsta iniciatīva uzņēmēji Mieram vads ziedojums, lai sniegtu praktisku palīdzību un tieši tādu atbalstu, kāds visvairāk nepieciešams karadarbības skartajiem Ukrainas iedzīvotājiem. Dobils Dzirnaunieks savu produkciju ziedo kopš kara pirmajām dienām un darīšo to arī turpmāk. Mēs to uzskatām kā pienākumu principā un jau jāsaka nenogurstoši kopš marta mēnesi. Katru mēnesi konstanti esam sūtījuši šo te palīdzību un turpināsim darīt, kā mēs to esam teikuši līdz uzvarai. Svarīgi tas ir pavisam noteikti, jo mums ir jāpalīdz ar visiem spēkiem, visiem iespējamajiem veidiem, lai šis karš paliktu Ukrainā un lai Ukraina vinnētu. Mēs tiešām aicinām nepalikt malā, vai tie ir pārtikas produktu ziedojumi, vai tie ir cita veida, kā piemēram materiālie ziedojumi. Viņi dotajā brīdī ir ļoti, ļoti būtiski, jo tas, ko mēs redzam, tas nav akceptējami, tas nav tolerējami, un kopā mēs varam palīdzēt nedaudz, bet tomēr tas rada ļoti būtiski ietekmi un kādam izglābt dzīvību tajā brīdī. Šīs te pārtikas produktu kravas sasniedz šos cietušos reģionus. Arī Ukrainas vēstnieks Latvijā sakot paldies par ziedojumu norāda, ka Ukrainas pusē ir svarīgi, ka viņi redz un jūt, ka atbalsts joprojām ir. Madara Līcīte, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.